Vairāk nekā 300 tikšanās un jauns rekords 40 000 mēnesī tika pārlausts un esam tikuši virs tā mērķa. Un šis ir atskata video par Jūliju. Un es jums iešu nodemonstrēšu, ko mēs izdarījām, kāds izskatās un kas bija tās mācības, ko mēs ieguvām un sapratām, lai sasniegtu labāks rezultāts un ko tu var aizgūt sev, lai arī pielietot pāris lietas un izmantot šo kā vērtīgu informāciju. Kā jūs varat redzēt, pagājuši mēnesi, rekojas ieeja atskaitēs un mēs redzam, kad mēs uztaisījām vai mums pieteicās apmēram 630 interesētu kompānijas vai cilvēki, kam interesēja kaut kas par marketingu. Tās tie cilvēki piesakās uz kādām reklāmām, ko tu iespējams jau kādreiz esi redzējis, kas iet man. Un no viņiem apstiprināja darījums 84 cilvēki, kura kopējā summa bija 77 000, bet apstiprināts darījums nav atmaksāts darījums. Ja es uzspiešu šeit darījumu vinnētie, tad pagājušajā mēnesī jau tika noslēgti un vinnēti jau 47 darījumi jauni, kas ienes apmēram 40 000 eiro kā ienākošā nauda. Un apmēram darījumu vinnēti bija 851 dienas bija vidējais čeks un vidējais laiks noslēgt darījumu bija 16 dienas, kas ir diezgan ātri. Mēs šo visu sakojam līdzi un cenšamies uzlabot. Kā jūs varat redzēt, ja es ieeju Svedbankā jūlijā, tad tas, ko es jums teicu, lai es varu pierādīt, reku ir redzams, ka kredīta apgrozījums šeit bija 33,5 tūkstoši vienā uzņēmumā un mūsu otrajā uzņēmumā, kas principā pārdod vienu to pašu, vienkārši otrajā uzņēmumā mums pārsāk klients cirēs privātpersonas, jo tur nav šis pievienotās vērtības nodoklis, jo privātpersona tad ir izdevīgāk iegādāties mūsu pakalpojumus. Un šeit ir 7,497. Tas ir vairāk nekā 41 tūkstots, tā kā tā ir ienākošā nauda, kas notika tajā mēnesī. Un, protams, lai to visu ģenerētu, mums bija jādara daudz lietas. Un mums komandā pievienojas pāris cilvēki, kas mums palīdz runāt tikšanās un palīdz procesus uzlabot. Un vēl joprojām, neatkarīgi no tā, ko mēs šeit daram, mēs turpinām investēt gan attīstībā. Mēs turpinām investēt gan vēl attīstībā par to, kā uzlabot skillu katram cilvēkam, respektīvi apmācībās. Arī vēl forša lieta mums ofisā beidzot atnāca krēsla, tā kā forša lieta mums ir beidzot visiem vienāda krēsla, kādreiz visiem bija, kad bija savādāks. Bet tā ļoti forša iesaka Ergolux, ļoti forša kompānija. Un reku var redzēt, kur mēs pagājuši mēnesi uztaisījām 326 tikšanās, kas ir par gan 104 vairāk nekā mums iepriekšējā mēnesī, kas ir ļoti daudz, man liekas. Tie, kas aktīvi nodarbojas ar pārdošanu, šis ir tas, ko var izdarīt, un rekur var redzēt, es pats, kur es vadīju savus tikšanās, es novadīju 106 tikšanās pagājušajā mēnesī, kas man ir rekords priekš mēneša tikšanās novadīšanas. Paši var izdarīt matemātiku, tas ir daudz, un jūs zināt to, ka es piemēram savā uzņēmumā fokusējos uz pārdošanu, es fokusējos uz marketingu, un es fokusējos uz visu lielo bildi. Es fokusējos, piemēram, mums ir divi produkti. Mums ir viens produkts, kur mēs apmācam, un viens produkts, kur mēs daram reāli darbus priekš mūsu klientiem kā servisa sniedzēji. Bet mēs neesam marketinga aģentūra, mēs esam sistēma ieviešanas uzņēmums, kurš arī, reku, es jums parādīšu šeit, kad kāds redzams. Eku mazas izmaiņas mēs uztaisījām mūsu tā kā pamata mājaslapā, kas izskatās tā jau šādi. Principā, mūsu pamata mājaslapa tagad jau ir kā viens liels tunels. Tie, kas mani zina, tad jūs zina, ka es ritīgi daudz par tuneļiem runāju un tuneļi ir svarīgi. Tad mums mājaslapa tagad jau ir kā tunelis. Un restīvi, mums tie divi produkti ir tādi. Kā jūs teicu, pirmais ir, ka mēs esam sistēma ieviešanas, ka mēs jums reāli ieviešam sistēmas. Mēs veidojam landing lapas, reklāmas, reklāmu tekstus, ieviešam pipe drive. Vēl viens īsts jaunums, mēs esam pirmie oficiālie Pipedrive Elite partneri, kad restīt, tas nozīmē to, ka mums ir licences, kur mēs drīkstam citiem uzņēmiem ieviest arī tādu sistēmu kā Pipedrive, kas ir pārdošanas CRM instruments citiem. Un tad mums ir otrs produkts, kur mēs apmācam klientiem un uzņēmiem, kā piesaistīt klientus, kā ģenerēt šos pieteikumus visu laiku un kā to darīt. Un tur ir tas vienkārši apmācību kurs, kur papildus tam visam. Es strādāju 2 stundas nedēļā ar visiem cilvēkiem, kas ir mūsu biedri. Un papildus un noteikti tas, ka reizi ceturkšņi notiek klātienas pasākumi. Daļ Covid, tā ir, protams, bišķi sarežģītāk, bet tas notiek arī tur. Un šeit tie divi produkti, kas mums principā ir tikai pieejami. Un ilgu laiku ir tā būs. Un šobrīd arī mums reklāmas strādā ļoti labi arī ārzemēs. Un tās lielākās atziņas, kas, piemēram, manā gadījumā pagājušajā mēnesī ļāva tādu lielu lēcienu izdarīt, nu tā kā lielu lēcienu salīdzinot ar iepriekšējo mēnesi, ir tas,
kad vienkārši vairāk tika fokusēts uz lietām, kas strādā. Mūsu gadījumā, kas strādā, tas ir tikšanās. Un tika fokusēts, lai viņas dabūtu vairāk, lai viņas kvalitīvāk novadītu, lai viņas būtu efektīvāks. Jo tie, kas atcerās vai redzējuši kaut kādas video prezentācijas, tad viena no prezentācijām, ko es novadīju tirdzniecības rūpniecības kamerā, bija par to, kā nu, es ieteiktu, un vienkārši es iemācījos to pašu, man likās tik labs koncepts, un uzreiz es uztaisīju prezentāciju tieši par to tēmu. Un tā tēma bija, kā principā dubultot vai trīskāršot vai četrkāršot savu tā kā, uzņēmumu, un tas viss atnāk uz šitādu, tā kā, uz šitādu equation, vai ne, vienādojumu. Kad es, ja tu gribi vairāk, tad ir jāsaprot, ka četras komponentes. Lielāk darījumu, vairāk darījumu un vai labāks procents pārdošanas, tas nozīmē, nu, tu spēji noslēgt vairākus darījumus ar interesētiem klientiem, un ceturtā lieta ātrāki darījumi. Un šīs četras komponentes ir tā, ka, ja tu spēsi vienā no tām uzlabot reiz divi, tev viss uzlabojās reiz divi. Ja tu divās spēsi uzlabot reiz divi, tev viss palielinās reiz četri. Un tā ir nereāla forša lieta un lieta, ar ko aizdomāties, jo sakārtojot tikai vienu no šīm lietām, tu vari dubultot, vai trīskāršot, vai pat padruplot savu uzņēmumu, apgrozījumu, peļņu un tā tālāk. Un nākša lieta, ko es tā kā atziņa, ko iemācījos, sapratu, ir ļoti svarīgi komandas efforts, tā kā komanda. Nevis tik ļoti fokusēties uz, kā man būt tur high performerim, kas vienkārši ģenerē naudu, nes iekšā rezultātus, bet fokusēties, kā es varu palīdzēt citiem to pašu, respektīvi multiplicēt vairāk prasmes citos un viņiem palīdzēt pacelt savu līmeni, lai visi ir tā kā high performer, kas vienkārši spēja ģenerēt rezultātus uzņēmumam. Un tad saprast to, ka tas ir ļoti būtiski. Tās ir divas atziņas. Šis ir tā kā atskats par Juliju. Kā jau visi zina, mans mērķis ir tikt līdz 100 tūkstošiem mēnesī. Vēl neesam tur. Esam pusē, teiksim tā, jo jā, mēs esam pusē un mērķis paliek tas pats un plānā ir to sasniegt oktobrī jau un augustā mērķis ir tik līdz virs 60 tūkstošiem mēnesī, tā kā redzies, kā mums ies. Šobrīd viss ir procesā, lai tā būtu un paralēli tiek slēgts iekšā tas, lai mums piesakās arī klienti ļoti daudz no ārzemēm. Un tā ir lieta, ko mēs eksperimentējam, daram un vēl viena lieta, kas jauna, ko varbūt nezināt, YouTube mans reklāmas iet, un viņas nes iekšā potenciāls klients arī darījumus. Ko es jau paēju pa YouTube? YouTube ļoti forša platforma, ja tu domā par reklāmām. Vienkārši, kā jūs teicu, vienmēr ir jāmēr tas, cik daudz izmaksā darījums. Jo nevienmēr lēts pieteikums vai pieteikums tur vai tur, viņš ir jāmēra atsevišķi. Jo tev ir jādomā tā kā sistēmās, kad klau, ja es lieku iekšā šeit naudu, cik nāk atpakaļ reāli maksājoši klienti. Nevis domāt par to, ka klau pieteikums maksā maz, jo pieteikums nav nekas, pieteikums ir tikai pieteikums, līdz brīdim, kamēr viņš ir klients. Un tā, ka viņš ir klients, tad tas ir kaut kas. Un to visu sakot līdz un mērīt. Tā kā ceru, ka tev patika šis video. Atskaitas, īs summaries par to, kas notika, īs rezumē, īs neliela tā kā padome, atsauksmes, ko es uzzināju. Ja tev ir kāds jautājums, droši komentē zemāk un ieraksti zemāk, kā tev gāja pašam pagājušajā mēnesī. Es uz visiem komentāriem atbildu, skatos tikai uz šiem komentāriem. Ja jūs redzat reklāmās komentārus, es viņus neredzu un neskatos arī. Un man pilnīgi vienalga, ka jūs varat rakstīt komentārus. Ja tu daudz raksti hate, tā kā it's okay. Par to es neskatos, nedomāju. Tā kā, ja šeit kaut kāds jautājums, komentārus droši uzraksti, es būšu priecīgs atbildēt. Un jā, līdz nākšajai reizei, stay sharp! Močiem, darbojamies un sasniedzam savus mērķus.